Pirmdienas rītā mēs uzzinājām, ka līdšanējā ministra Agnese Logina nolēmusi atkāpties un apmēram pusotru stundu vēlāk jau, ka jūs esat kandidāti viņas vietā. Latvijas teātra darbinieku savienības vadītājs Ojārs Rubens ziņu aģentūrai Leta par šo ir teicis, ka pāris stundu laikā izvirzīt cilvēku, kas vadīs kultūras nozari, ir nedemokrātiski un apkaunojoši attiecībā pret nozari. Ko tur var ietekmēt kultūras cilvēki? Pilnīgi neko. Ko jūs viņam atbildētu? Šorīt ar Rubeņu kungu satikos vienā no tikšanās reizēm ar nozari, tiekoties ar Radošo savienību padomi un laikmatīgās kultūras NVO asociāciju, un arī pārunājām šo steidzīgumu un arī uzsvēru gan šiem sarunas partneriem, gan arī citiem, ka progresīvo prioritāte šajā laikā ir bijusi nodrošināt iesākto darbu turpinātību un to, lai budžeta plānošanas laikā pie galda būtu skaidri pārstāvēta kultūras nozares balss un tas arī ir bijis tas galvenais uzdevums šajā pārejas procesā. Bet nu, mēs esam vasaras sākumā, budžeta plānošana, protams, jau notiek gaisā, bet nu, tomēr ir uz vasaras otro pusi. Un, nu, gan jūs pati, gan arī Agnese Logina par dažādiem jautājumiem iepriekš, piemēram, par mediju jautājumiem ir teikusi, ka ļoti svarīgi konsultēties tieši ar nozari. Nu, šajā gadījumā, nu jā, šorīt ātri satikāties vēl pirms frakcijām, bet rīt jau ir balsojums. Nu, kādas tur konsultācijas? Jā, nu, šajā nedēļā tiekoties gan ar biedrību Laiks kultūrai, Dziesmu svēku biedrību, ar pašvaldību savienību un jau nosauktajām organizācijām Radošo savienību padomu. Es, protams, iepazīstināju viņus ar savām prioritātēm, kas saistīts gan ar kultūras nozares darbinieku, sociālo aizsardzību, labklājību, ar latviešu valodas stiprināšanu, ar saliedētības jautājumiem, bet šīs nebija manas pirmās tikšanās ar nozare. Es esmu jau strādājusi kādu laiku ministrijā 9 mēnešus, es esmu jau bijusi iesaistīta lēmumu pieņemšanā un esmu tikusies ar nozari, arī ar visiem šiem institūciju nevalstiskās sektora pārstāvjiem jau esmu tikusies. Nu, lai tā būtu, un tomēr, es domāju, nu, ka tā steiga jau tomēr ir acīm redzam virzot uzreiz jau nākamo kandidātu, varbūt progresīvie tā steidzās, jo bija kādas bažas, ka, ja kādu laiku būs neziņa, parādīsies kādas runas iespējams par atbildību pārdali. Progresīvie uzstājus šo te darbu nepārtrauktību un ir pāris lietas, kas ir jāatrisina jau drīz. Viena no lietām, ko tiešām jau vasaras sākumā vajadzētu izdarīt, ir pieņemt konceptuālo ziņojumu par dziesmu svēku kolektīvu vadītāju atalgojumu. Ir vairāk lēmumi, kas ir jāpieņem tagad, un tas pārejas posms neļaut to izdarīt. Par Agnese Loginas atkāpšanos mēs zinām tikai tik, cik viņa ir pati paudusi, ka tie ir personīgi iemesli. Premjera ir teikusi, ka viņai tas bija pārsteigums. Progresīvie ir vairāk kārt uzsvēruši, ka tas bija Agnese Loginas pašas lēmums. Jūs šeit varat pilnīgi godīgi pateikt, ka nebija pilnīgi nekādu signālu partijas iekšienē viņas virzienā, ka vajadzētu atkāpties. Tas ir bijis viņas pašas lēmums, kā arī šajā publiskajā paziņojumā ir teikts, un arī tās pārmaiņas jau ir arī tieši tā tik straujas, tāpēc, lai nodrošinātu turpinātību saņemot šādu negaidītu paziņojumu. Mans jautājums bija, vai nebija partijas iekšienē kādi signāli, piemēram, viņas virzienā, ka varbūt būtu jāpieņem šāds lēmums? Es netiku tādus novērojusi. Tad varbūt bija mēģinājumi viņu pierunāt tomēr palikt amatā? Vai partijas biedriem šķita pamatot šis demisijas iesniegums? Tas bija viņas personīgas lēmums, un līdz ar to tas uzdevums no progresīvo valdes un frakcijas puses ir bijis, kā tad nodrošināt, kā jau es teicu, šo te darbu turpinātību. Tas ir arī bijis galvenais uzsvers šajās dienās. Šodien tikāties ar vairākām saimes frakcijām. Nu, Nacionāla apvienība jau ir paudus, ka jūs neatbalstīs, jo ir būtisks atšķirības, kā viņi saka, vairākos vērtību jautājumos. Nu, savukārt stabilitātei vadītājs Aleksejs Rosļikovs Panorāmas kolēģei pauda, ka vairākos vērtību jautājumos kā reiz skatāties vienā virzienā. Nu, viņš par atbalstu vēl lemšot, bet ar sirdi atbalstot. Nu, kā jūs teiktu, kā sabiedrībai interpretēt šādu? Jāsaka, ka sarunā ar Nacionālo apvienību mēs iezīmējām arī vairākas jomas, kur mūsu skatījums saskan. Gan jau minētais dziesmu svēku kolektīvu vadītāju atalgojums un arī tādas organizatoriskā modeļa maiņa pilnveide, gan kultūra izglītības tīkla saglabāšana, latviešu valodas stiprināšana. Protams, ir jautājumi, kur progresīvie un Nacionālā apvienība atšķirās, bet es domāju, ka mēs atradām arī diezgan daudz saskaras punktu. Un kur jūs skatāties vienā virzienā ar stabilitātē? Tā vismaz viņi saka, varbūt jūs noliedzat, ka jūs skatāties. Tas jājautā viņiem šajā gadījumā.